No nākamās nedēļas, pavisam noteikti kā gada vasaras vidū arī džeza. Jā, sāksies Saulkrastu džeza festivāls un šorīt mums studijā pievienojies festivāla organizators Tālis Gžibovskis. Gžibovskis, piedodiet, es trenējos šorīt, bet nevaru to uzvārdu joprojām izrunāt. Ceturtdiena. Jā, un arī džeza mūziķi Mareks Logins un Pēteris Žili. Labrīt. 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 Jūs pirms dažiem gadiem medijiem sacījāt, ka ir radusies jauna džeza paudze. Tas bija, es lasīju interviju 2011. Gadā, ir pagājuši 4 gadi. Kā paudze iet šobrīd? Šie te cilvēki, kas piedalās šogad, tā jau ir viena daļa no tiešām reāli jaunās paudzes cilvēkiem, kuri ir mācījušies un mācās ārzemēs. Kuri sāk atgriezties dzimtajā pusē un rādīt savu pasaules pieredzi. Un tā atšķirība ir liela, redzama, būtiska. Ar ko jaunu viņi atnāk šeit Latvijā? Es domāju, ka labāk to varētu pateikt Mareks, jo viņš nu patās ir gadu, kā pasaules elpu guvis, varbūt viņam var pajautāt. Jā, var pateikt arī Mareks to. Kāda ir tā pieredze, ja? Jā, nu kas ir atšķirīgs citur pasaulē un ko jūs jaunu atnesat šeit Latvijā? Nu, mūziķim svarīga ir konkurence un vide. Nu, un Latvija ir mīļa un jauka un sava, sava tāda puse, bet tur ārpus robežas ir konkurence. Tur ir vide un tas jau to izaugsmi veicina daudz ātrāk. Tā kā. Tad, kad jūs atbraucat atpakaļ uz Latviju, tad nu, dziedot ar, nu, tā var teikt, vecās paudzes džeza māksliniekiem? Es izskatos sens, nevis vec. Bet tad jums arī sanāk pamācīt un pastāstīt, ko jaunu esat apguvis, un tā ir tāda apusēja iedarbība. Senajiem vecajiem? Jā. Nē, nu senie vecajiem jau paši visu zina. Viņiem tā pieredze aiz gadiem. Tur jau nekādas skolas to pieredzi neaizvietos. Kādas sajūtas ir, nu, Saulkrastu džeza festivāls jums droši vien kā mūziķim pirms vairākiem gadiem likās tāls sapnis? Sajūtas? Nu, sajūtas. Nu, Saulkrastu džeza festivāls ir kā daļa no manis, daļa no mums. Gan man, gan Pēterim. Izauguši tur, augam vēl joprojām. Tāda sajūta. Cik lielā mērā tā jūs, prāt, vispār var par to, ka mums ir šī jaunā džeza paudze, cik lielā mērā par to var pateikties tieši festivālam? Pirms es turpinu šo jautājumu atbildēt, būsim precīzāk, kas esmu festivāla mākslinieckais direktors. Raimonds Kalniņš ir festivāla direktors. Nu, tā lai būtu hierarhija skaidra. Par šo te, ko jūs pajautājāt, cik liela. Tāpat kā Mareks, es varu atbildēt, nu tie ir 18 gadi. Ja reāli, tad tie ir 19 gadi. Vienu gadu mēs esam izlaiduši. Un tas ir viens pilngadīgs cilvēks. Un šīs situācijas, kas pašreiz notiek Latvijā, kā Mareks saka, jā, konkurence sāk veidoties arī šeit, un viņi ir pietiekoši lieli, pietiekoši spēcīgi, un varētu teikt, arī pat ļoti kvalitatīva, kas man ļoti iepriecina. Mums studijā pirms pusstundas, nepilnas stundas, bija cita festivāla pozitīvs viens no rīkotājiem. Viņi saka, ka viņi vēl auga Eiropas, uz Eiropas kartes, tā varētu teikt. Kā jūs jūties uz tādu Eiropas fonu? Nu, tas ir diskutabls jautājums, gan filozofisks, gan arī mākslinieks. Protams, daudz kas ir atkarīgs no jebkura organizētāja vēlmēm un iespējām, kā augt, kurā virzienā un kas ir prioritāte. Mūsu prioritāte, protams, ir visu pirmām kārtām izglītība. Un tas ir, lai būtu, kas klausās šo mūziku, lai būtu vajadzība pēc tā visu. Un šis ir viens no mūsu pasākumu prioritāriem virzieniem. Un tajā pašā laikā uzlūgt kvalitatīvus māksliniekus, dažādas pasaules pieredzes, tas ir, lai būtu šī aprete, jo mūzika tā ir valoda. Cik, vai var tā paraksturot, cik jūs, prāt, salīdzinumā ar citiem žanriem viegli vai grūti ir apgūt džezu? Kas tur ir galvenais? Šī ir mana personīgā pozīcija. Ja runājam par džezu, sāksim ar to, ka definīcija varētu būt tā ir improvizatoriska māksla. Es viņu uztveru kā mūzikas gramatiku. Un ja tu esi gramatikā pietiekoši adekvāts, pietiekoši zinoši, pietiekoši pareizs, tu vari runāt da jebkurā žanrā, jebkurā. Tev šī gramatika ir. Tu vari vadīt panorāmu studiju, tu vari būt teātri jūs skatavs, ja tu zini latviešu valodu. Mūzikai līdzīgi. Tad džez ir, varētu teikt, to var izpildīt tikai tie, kas spēj interpretēt. Es domāju, ka tie, kas saprot šo lietu, tā varbūt būtu precīzāk.
Par pašu festivāla programmu runājot, visi parasti vienmēr, nu, cilvēki uzreiz saka, nu, kas tad tur šogad būs? Kas būs īpašs? Es jā, jau jums priekšā. Jā. Tieši tā. Kuri kā? Kuri? Es būšu faktoloģisks. Protams, ir viena daļa mūsu pašu mākslinieku, tie, kas ir uz vietas, tie, kas atgriežas no tālienes, un, protams, ļoti daudz ciemiņu. Faktoloģija, tās ir 6 dienas, 22 mākslinieku vienības. Runāt par katru? To var apskatīties mūsu mājaslapā. Bet par īpašiem cilvēkiem un māksliniekiem, es domāju, ka tas varētu būt, kā parasti tas ir pasākuma noslēgumā, un varbūt es sākšu ar galveno, kas varbūt arī man ir galvenais. Tas ir Syndicate. Syndicate ir vēsturiska lieta, kas man kādreiz lika pašam augt. Tas sākās viss ar laika prognozi, tā sauc kolektīvu, kas kādreiz bija Weather Report. Un šīs vadītājs, viens no vadītājiem bija Joe Zavinuls, lai viņam laba mūzika aizsaulē. Un šie ir cilvēki, kas turpina šo te mūzikas ideju. Syndicate bija Joe Zavinula pēc Weather Report projekts, kas ilga 20 gadus. Un kā mēs atceramies, Joe Zavinuls bija viens no tiem retajiem, kurš talants uzvoda tā kā kurmi zem zemes no visas pasaules. Un par to ir liels prieks, ka man savā dzīvē gadījās viņu reizes 5 dzirdēt arī Rīgā. Un šis ir tas, uz ko mēs ar Raimondu tā teikt kā tiecāmies un veidojām šo te, ka tam tā vajadzētu būt. Tālāk, protams, ir mūsu pašu ļaudis. Nu, Ilona Kudiņa. Tas ir vēl viens īpašs stāsts. Tas ir cilvēks, kurš ar mazu naudiņu kabatā izkāpa Ņujorkā un 15 gadus tur ir nodzīvojis un gūsi zināmas panākumus, kur varētu teikt, ir ļoti grūti, jo tur brauc visi. Ja Eiropā tātad mūzikas elite notiek Londonā, pa lielam, viss tā kulminācija. Tā pasaulē tā ir New York, un būt tajā vidē un darīt vēl lietas, tas ir ļoti. Ejam tālāk, Roņie Burve. Tas ir viens no nākošās paudzes, kura drīz būs atpakaļ mājās, viņi ir dziedātāji. Fonkulio, tas ir mūsu pašu vietējais sastāvs. Mirāģi orkestra, šoreiz būs ar Paskālu Van Vribļevski, tā ir dziedātāji. Tā ir vēl viena jauna programma. Mana tēma Baltijas bundzinieku līga. Šogad mums ir ļoti laba sadarbība ar Miami Beach festivālu, kur 4 festivāli, viņu festivāli laureāti, tā jaunā paudze, būs pie mūsu nedēļu. Varēsim redzēt un varēsim vērot, kas tie ir pa cilvēku nāk no Amerikas. Un šie divi kolēģi, kas mums ir aizmugurē, būs 2 no 6, kuri piedalās, lai iegūtu vienu ceļazīmi uz šo festivālu, kas notiek janvārī un ir nedēļas garumā. Tāda mums ir šī sastarpējās apmaiņas programma. Dāvis Jurka, tas ir jauns talentīgs vietējais saksofonists. Arī Circle, tie ir cilvēki, kuri ir apvienojušies ļoti internacionālā kolektīvā. 8 cilvēki no dažādām pasaules malām. Tie arī būs kā pedagogi mūsu nometnē. Neizturklasēs, vai ne? Jā. Kas arī neatņem sastāvdaļu. Viens no Krievijas pieprasītākajiem basistiem ir Anatolijs Garbunovs. Mēs ļoti priecājamies, ka viņš ir parādījies arī šeit, ka nav tikai cilvēki, kuri ir tātīt savādāk ādas krāsā. Flailov, tas ir trio no Zviedrijas, viens no mūsu tādiem pastāvīgiem viesiem, bet tā ir vēl savādāka mūzika. Un tā tālāk varētu runāt, bet jau neviens to īsti neatcerēsies. Mūsu mājaslapā www.saukristi.jazz. Nu, tad varbūt arī paklausīsimies bungu skaņās. Beidzot.
Man pat acīm bija grūti izsakot, sabrinoju, kā to var izdarīt.